Re! Viss ēters ir te! Mēs turpinām sekot līdz arī aktuālajai situācijai. Latvijas upēs un, kā vēstīts, vakar veidojās ledus sastrēgums Daugavas posmā starp Jēkabpili un Zeļķu tiltu, kur palielinājies plūdu risks, iespējama ūdens līmeņa celšanās arī pļaviņās. Ludzas novadā jau bija aplūduši piemāju dārzi un pagrabi Martišu ciemā, bet Līvānos kritiskā stāvoklī ir vairāk autoceļi. Šorīt mēs esam sazinājušies ar pļaviņu apvienības pārvaldes vadītāju Andri Ambaini. Labrīt. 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 Andri, sakiet un izstāstiet arī skatītājiem aktuālo situāciju, kāda pat labam ir pļaviņās, arī apkaimē, Aiviekstes upē, cik augstu ūdens līmenis šobrīd ir pacēlies. Pļaviņās situācija saglabājās saspringti nemainīga. Būtībā priecē fakts, ka Aiviekstes upē lejtecē ir būtiski krities ūdens līmenis. Tas nozīmē, ka ūdens ir atradis ceļu caur aizsprostojumu Daugavas ietekā un ieplūst Daugavā. Diezgan brīvi. Bet kopumā ūdens līmenis mums ir normas robežās, un izmaiņas būtu gaidāmas tikai tādā gadījumā, ja šī visa ledus masa sāktu kustēties. Tad arī rastos apdraudējums pļaviņu pilsētas iedzīvotājiem. Bet kamēr tā ledus masa saglabājas abi sastrēgumi pilsētas teritorijā, būtiskas izmaiņas mēs te neparedzam. Jā, nu jāteic gan, ka gaisa temperatūras ir ļoti svārstīgas, plusi mīs ar mīnusiem. Nu, iespējams, ka tā ledus masa tiešām varētu arī sakustēties. Kādi ir iespējamies scenāriji, kas pat labam tiek apsvērti? Nu, iespējamies scenāriji, mēs jau te modelējām dažādas. Sākot ar to, kad ledus masa sakustās un brīvi aiziet un nav nekāda apdraudējuma, beidzot ar sliktāko, kad sakustās ledus sablīvējums Aiviekstes grīvā, un viņš virzās pa pilsētu uz leju un ietriecās otrās sablīvējumā, kas ir bebrulējās, un tad, ja tur noblīvējas ledus, tad visa pilsēta ir plūtos. Protams, arī gaisa temperatūras iespaidos, jo pastāv arī tāds variants, ka visa, pazemiņotos gaisa temperatūrai, visa šī ledus masa sasals. Tas jau nozīmē, kad plūdi gaidāmi kaut kad vēlāk pavasarī. Bet katrā gadījumā ūdens, jebkurā gadījumā to ledu no apakšas skalo, un viņš atrod ceļu tālāk uz jūru. Kā šobrīd izskatās ar iedzīvotā evakuāciju? Vakar šādi gadījumi bija jau, cik es saprotu, bija pēc tam arī šī cilvēka atgriežoties atpakaļ savās mājās, bet vai paredzat, ka iedzīvotā evakuācija atsevišķās vietās būs jāveic arī šodien? Nē. Iedzīvotāja evakuācija bija aizvakar, un vakardien cilvēki atgriezās, bet tie cilvēki bija Aiviekstes upes krastos, un, kā es jau minēju, kad Aiviekstes upē ir būtiski nokrities lejtecē ūdens, un pagaidām mēs nekādu evakuāciju neplānojam. Evakuācijā notiks gadījumā, ja sāksies ledus kustība un strauji paaugstināsies ūdens līmenis. Ir telpas, kur cilvēks evakuēt? Jā, pašvaldība ir telpas, kur evakuē cilvēkus vajadzības gatījumā. Sākosim līdz, protams, un paldies arī par aktuālās situācijas skaidrojumu. Mēs ceram, ka sliktākais scenārijs nepiepildīsies un ka tiešām vienkārši mierīgi tas viss sablīvējums arī lēnām aizies. Paldies liels. Paldies par sarunu. Paldies. Andris Ambainis, Pļaviņu apvienības pārvaldes.